Čau, čau, mēs esam pie Gata Kuldīgā, fantastisks cilvēks, kurš ir daudz ko sasniedzis savā dzīvē, vadījis vairāk kā 100 cilvēkus, un tas viss tev ir kaut kādā veidā arī negatīvi ietekmējis, jo tava veselība bija ļoti pasliktinājusies, bet tu no tā izkārpījies pats savā veidā un ar savu, tā kā, cīņu. Vai tu vari izstāstīt, kas notika ar tavu veselību? Es saprotu, tu daudz strādāji. Un tā kā vienā brīdī tavs ķermenis vairs nespēja to turēt. Kas notika ar tavu veselību? Jā, sveiki. Pamatā ir tā, ka visā tika ieguldīts liels darbs, lai šādu soli pa solim līdz tādam uzņēmumam vispār tiktu. Principā ir tā, ka viss bija labi, līdz bija... Jāņem tas fiziskais darbs, kā teikt. Tiklīdz šis uzņēmums kļūtu tik liels, kad bija jābrauc jau ar mašīnu un vairs tās fiziskās aktivitātes, tā kā, nu, kā teikt, nebija jādara, bet tieši vairāk bija tā kā emocionāls, vai nezinu, tā kā, nu, no domāšana, liela domāšana, nekustīgs dzīvesveids un turpināšana ēst principā tā, kā ēda, kamēr bija tas lielais darbs. Tas fiziskais principā jāiegulda. Un tajā brīdī, tad, kad ēdu to pašu, bet nebija vairs tas fiziskais darbs, līdz ar to veselības sašķobījās. Jā, protams, kad ejot pie daktariem un prasot, kas tieši notiek, tad īsti atbildes tādas, tā kā, kas būtu jādara, man jāmaina, nebija. Vienīgais arguments bija labāk ēst un mazāk strādāt. Principā šobrīd es varu pateikt, ka tīri meli, jo labāk ēst man nozīmē, jo man nebija skaidrība, kas ir labāk ēst, bet jā, tas bija tas, kad... Kas tieši notika, atvainā, ar tavu veselību? Tev, tā kā, kas tieši bija? Kuņģis sabojāties, galva nevarēja izgulēties, kas tieši? Jā, bija tā, ka vienā brīdī bija baigie bezspēki, un it kā likās, nu, kad, it kā esmu noguris, jā, es teicu bērnam, kad es vairs nevaru, nu, paspēlēt, es kā esmu noguris, bet es pēc sevs domāju, es taču neko neesmu darījis, esmu braucis ar mašīnu, jā, tikšanās ir bijuši, nav nekas fiziski bijis īstenībā, un esmu nogurums, kāpēc tāds nogurums ir? Un ejot pie ārsta, pasaka, tā ir normāli, jā, ka tā ir jābūt, kad man, tā kā, domājas, ka man ir laimes slimība, kur viņš akceptēja, kad uztaisot analīzes, pateica, ka tā ir pārslimota, un ka tā ir normāli pēc tādām infekcijām, kad ir, nu, un vienā brīdī man, nu, principā, domājot, nu, kad ārsts saka, tā ir jābūt, domāju, kad arī vecs esmu jau, nu, tomēr jau turpat pie 40, ka tā jau varbūt, ka cilvēki, nu, nemaz, nu, tā kā, nu, nesaka, kā viņiem ir, jo ļoti daudziem taču ir visādas problēmas, jā, un domāju, ka visi tā jūtās, nu, kā es jūtos, nu, un īstenībā tā tie bija, jā, tā kā sevis mānīšana, jo šobrīd es saprotu, ka tā vairs tā nav patiesība, jā, jo šodien, tad es jūtos, pirms diviem gadiem es jūtos kā 70-80 gadīgs cilvēks, jā, tad šodien es jūtos kā 20 gadīgs čalis, kā teikt, jā. Kā tu panāci tik lielas pārmaiņas? Tu jūties kā 70 gadīgs, nevarēja neko izdarīt, un tavu veselību bija sabeigta, un tagad tu jūties kā 20 gadīgs? Jā, tā bija pieredze, nu, pie šiem ārstiem, kas ir Latvijā. Es nesaku, ka visi ārsti ir slikti, bet man kaut kā trāpījās, kur es gāju, tur it kā bija ļoti labi Rīgā, viena privāta klinika, kur arī gāju, kur salika, visas, tā kā, kas man kaiš, bet zvanīja pat no veselības infekcijas, ka, nu, tu ir tās mani ārstais, un, nu, būs, jā, tad zvanot uz šo kliniku, kad, jā, man ir sagaidīts, viss ir, lai man sākt ārstai, tad pateica, man vēl ir pusotras un divi mēneši jāgaida līdz kaut kādām konsultācijām, kur interesantākais, kad es izturēju vēl divas nedēļas, un es sapratu, kad es vairs tūlīt nebūšu. Es vairs tūlīt nebūšu, un... Pilnīgi bija sajūta, ka var nomirt, jā, no tā? Jā, principā nomirt, jo gulēju gultā, un, kā teikt, mans gars stāv blakus, jā, un aicina, ejam.
Jā, un tur jā, un satiku čau, nu, tā kā draugu, mēs izrunājām, un viņš saka, es zinu šo situāciju, mēs vakar tieši ar vienu runājām, kad Latvijā reāli seja klāt pie guldas cilvēks, nu, jo saprot, ka tūlīt divi varianti ir. Viņš atslēdz, nu, principā atslēdz nu visu ķermeni, jā, to es nepastāstīju vēl, jā, kad principā vienā brīdī man bija tā, ka man norūpīja visu nost, es esmu, man principā tikai pabaro, tikai galvu un sirdi, principā, divi, nu, pusi galvas, principā. Nu, šobrīd es saprotu, kas te ir pa procesiem, jā, un tajā brīdī sāku meklēt palīdzību Rīgā, kur atrada man, kāds man kaiš, jā, bet netika tā kā turpināts, un beigās bija tā, ka tā, es atceros, vēl bija ceturtdiena, kur es zvanīju, kur es nebiju gulējis jau trīs diennakts, kur es zvanīju ārštam, trešā diennaktī man negribēja atzvanīt, pat uzvanīt tā kā ceturtā diennaktī, un man teica, kad es teicu, lūdzu, dariet ar manīm, es palieku kā zombijs, es visas, nu, es neesmu vairs es. Un viņi pateica, ka nu, mēs jau tādas neārstējam. Un tas bija tas, kur vēl draugs man pateica, es zinu šādu situāciju. Reāli Latvijā tad bija tāds viens čali, ko seja pie gultas klāt, ja? un aizvedām uz Poliju. Un pēc divām nedēļām cilvēks sāk runāt. Ja? Un tā kā gāja to atvesaļošanās, un nu, jau ir tā, ka viņš jau nu, ir tā kā sportisks un jau diezgan labi. Ja? Mēs neko negaidot sazvanījām Poliju, sarunājām, kad piekdiena ir pieņem ārzemnieks un vienkārši braucām prom. Tā bija nu, ceturtā diena, ko es neguļu un visu mēs esmu projām, no rīta mēs sagaidām. Atvaino, es nepārklausījos. Ceturtā diena pēc kārtas tu negulēji un vēl jautājums. Es saprotu, ka naudas jautājums tas nebija, ja jau tu vadi uzņēmums, tur vairāk kā 100 cilvēkiem, tad tas nebija naudas jautājums, ja, ka tu nevarēsi? Es, protams, gāju un tā kā gāju un maksāju ātrāk bez nekādiem nosūtījumiem, es gāju, lai tik man taisa ātrāk analīzes, lai tikai man skatās, kas man tiešām, kas ar mani ir noticis, jā, un kāpēc man neārstē, jā. Un tas ir tas trakākais, ka tu arī maksāt ir cik nodokļus, jebko, un tev nav, tas principā, nu, nav svarīgi cik, jā, bet, ka tev ir vispār, nu, tad mūsu sistēma, ārštniecības sistēma ir tā kā, kā teikt, es nezinu. Cīnās ar sekām. Nu, kāpēc tad mani neārštē, kāpēc man jābrauc uz citu valsti ārštēties šeit, jā, es cilvēks lūdzu dariet ar manīm. Tāpēc, ka viņi nemāk izārštēt slimības, kuras, principā, turās tikai uz cēloņiem. Viņi var tikai, ja tev nogriež roku, viņi var piešūt roku atpakaļ. Var tik saržģītas lietas darīt. Jā, un tad tajā brīdī mēs ilgi cīnījāmies arī, nu, kaut kādā, nu, cik nu ilgi jāsalīdzinot ar Latviju, tad tās bija 4 stundas Polijā, kur mēs pārliecinājām šos daktarus, kad, lai man uztais analīzes, ka es samaksāšu un lai tik paskatās, kas ar mani notiek, kāpēc es esmu tāds, jā. Tad bija tā, ka 4 stundu laikā mums uztaisīja visas analīzes, paskatījās, kas ar mani ir, un teica, ka varam tā kā braukt paēst, ka mūs pieņems, nu, tā kā otrdienā dakteris, jā. Un patiesībā bija tā, kad mēs aizbraucām pusdienās, un tad zvanīja atpakaļ no klīnikas un teica, brauciet atpakaļ. Tai pašā dienā teica, brauciet atpakaļ, mēs, nu, tā kā sāksim ārstēšanu. Tad viņi tais analīzēs redzēja, ka kaut kas noteikti nav kārtībā, jā. Un tad, kad man sākā ārstēt, tad rokas kājas purēja un bija jāsmējās un jāraud, kā teikt. Tas bija tāds, nu jā, tie bija, protams, vitamīnas, ko pārsvarā lēja, nu tā kā asinīs jau lēja, un man principā bija vitamīna trūkums organismā. Un jā, un to mūsu ārsts laikam nesaprot, kad vitamīniem ir ļoti liela nozīme. Jā, jo tad tas bija tas, kas dabūja. Tā bija tā pārslodze, kā teikt, tā kā, ka mans ķermenis bija izņēmis visu vitamīnu ārā.
Nu, tā kā, un tas bija liels glābiņš, kad, nu, principā, tad jau sākās tā kā vitamīni, un tad pēc laikā sākā ārstēt vispār kaklu, lai vispār varētu sākt ārstēt, nu, šīs slimības, jo, nu, kas jau bija, un, un par to es gribu pateikt, kad, jā, esmu tāds neizskatījos pirms 2 gadiem, šodien esmu pilnīgi savādāks, man ārstēšana ir jau šūna līmenī, un, es varu pateikt to, ka, ja 2 gadu atpakaļ mani pateica, ka tāds neārstē, tad šodien es varu pateikt, tad, kas tad ir tā par, kāpēc man šodien dot kaut ko pa velti, nu, kā piemēram, Covid poti grib, vai ko dot pa velti, kāpēc man 2 gadu atpakaļ neārstēja, un kā tad, kas tad tā, tas bija tāds, nu, es vienkārši negribu saprast par to, ka, es tam neticu, ja, ka šodien mūs grib izārstēt. Neticu vienkārši par to, tāpēc, kad, nu jā, tas nav tas stāsts patiesībā, ko viņi grib izdarīt ar mums. Bet tas tā ir man tā kā tāda. Nākošais jautājums, vai Gati, vai tu varētu ieteikt kaut ko cilvēkiem, kuri nonāk arī tādās dzīves situācijās, kad nevar vairs piecelties no gultas, organisms neatražo vitamīnus, un, nu, principā, zinu, sajūta ir, ka mēs ejam uz pēdējo stundī. Jā, principā ir tas, kas ir jādara noteikti, kad ir pirmie soļi ir staigāšana. Principā mums ir, jo mēs ēdam, mums tā kā, kā teikt, mums neatdalās enerģija, nu, tā kā neašķeļās, ja mums ir, mēs uzēdam par daudz, un enerģija nespēja atdalīties. Līdz ar to, ko es gribu pateikt, kad mums ir jāiet, jāsporto, mums ir, nu, protams, ka tajā brīdī sportošana ir ļoti grūta, ja, mums ir jādejo. Jādejo, mums ir, jā, tas ir, jā. Un mums ir jātīra organisms, tas ir pamata lietas, un, principā lielākā daļa kādas problēmas mums ir, tās ir pa daudz cukurs, tā ir principā lielākā daļa, mums tas cukurs ir jādabū ārā. Un ja cilvēki ir gājuši uz darbu un viņi ir ēduši to ikdienas pārtiku, kādu viņi ēd, un ja viņiem cilvēkiem liek sēdēt mājās un nekustēties, tas ieradumi jau ir tie paši paliek, viņi ēd to pašu ēdienu, bet kas viņiem nav tās fiziskās aktivitātes. Un tiklīdz nav fiziskās aktivitātes, viņiem uzkrājās tā enerģija par daudz. Un tajā brīdī, kā teikt, tad mums arī sākās tās veselības problēmas. Līdz ar to es gribu pateikt, ka jā, mums nav vienāds ēdienas, ko es arī šodien saku, mums nav. Un tas gan varbūt tās tā briesmīgi skan, bet tā es nedomāju, ja, nevienā brīdī, kad, kad ir jābūt divu veidu ēdieniem. Ja. Viens ir uzņēmēja ēdiens, un otrs ir vergu ēdiens, ja, kur šobrīd mēs neesam pat vergi, bet mums, kā teikt, dod šo ēdienu, vai kā teikt, mēs ēdam tādu ēdienu, kā būtu jāēd vergiem, piemēram, tas ir domāts vairāk par 100, 200, 300 gadiem apakaļ, kad bija, jā, šī te vergu būšana, jā, tad šodien mēs vairs neesam tādu, mūsu fiziskās aktivitātes ir daudz mazāks, jā, līdz ar to, jā, arī veci cilvēki vienmēram saka, kad varam ēst, ja visu varam ēst, ja, un kādreiz te čēda, redz, ko visu kaut ko baltmaizi un visu kaut ko, bet mums jāatcerās tas, ka šis ēdiens vairs nav tāds, kā viņš bija kādreiz. Viņš ir, es izskatā, viņš ir tas pats, bet viņš vairs nav tāds, kāds viņš bija kādreiz. Tieši tāpat tās, piemēram, ja mums ir salīdzinājums vienkārši ar tomātu, ja, ja tomātam būtu jābūt, tomātam ir jābūt vitamīniem, ja, tas, man liekas, bija par dzelzi tieši runāts, ja, kad šobrīd veikala tomātam ir pat pētījums bijis tāds, kad
ka šim tomātam ir 1% tikai dzels, bet ja tu viņu izaudzini mājās vai, nu, kādā lauksētā, kur ir mēslojums pareizs virsū, tad viņam ir par 240% dzels, jā. Līdz ar to mēs varam teikt, jā, mēs ēdam varbūt tās veikalā pirktus tomātus, salātus vai vēl, bet mēs saprotam to, ka šajos salātos nav tā uzturvērtība tik liela, kā izaudzināts viņš būtu lauksētā, jā, kā teikt. Protams, ka tur var arī dažādi runāt, kā šis cilvēks varbūt tās audzintais laukos, jā, kur man ir bijis pārmetumi par to, kad arī tu stāvošam cilvēkam, es ierauku, viņam stāv no minerāla mēslojuma sētā, un es viņam saku, klausies, ko tu dari? Un es saprotu, viņš saka, nu, kad viņam zālājs, jā, mēslo būs, es saku, tas nav pareizais veids, mums ir zālājs ir ik pa 5 līdz 7 gadiem, jāuzliek mēslojums virsū, un tajā brīdī būs ļoti labi zālītā. Ja tu tagad paņemsi, uzkaisīs minerālu, tu izdzīsi viņu tukšu, un tev būs ļoti ilgs laiks vajadzīgs, lai tu viņu tā kā saņemtu atpakaļ tos vitamīnus, jo tas tā zāles daudzums jau ir, bet tā kvalitāte, ko tas zvēriņš uzņēmis, nu, tur nebūs, jā, pēc tu pirmos 5 gadus tu viņu izdzīsi ārā, kā teikt, jā, un pēc tam viņš būs tukšs, jā, līdz ar to, ko es gribu teikt, kad mums ir, tas ir viens no veidiem, kā sākt ar sevi, tas, kā mums būtu jābūt lauksētai, katram, kuram ir iespējams izaudzināt ar mēsliem audzinātu produkciju, nevis mums ir, jā, mums ir lopi, mums ir, nezinu, dārs, bet mēs to visu mēslojam ne ar, kā teikt, ar... Nepārstājām otrajā reizē, tā kā neizmantojam, vai ne? Nu, jā, ar minerāļu mēsliem, ar kaut kādiem tādām lietām, jā, tad mums ir jāsāk pašiem no sevis izaudzināt kvalitatīvu produktu, un tās pat ir pat dabā, mums ir nātris, jā, mums ir pieneņu lapas, mums ir, ko mēs esam visu aizmirsuši, mums ir, nezinu, pat liepa pumpuri, jā, mēs esam to visu aizmirsuši, ka tādi ir skudrpūznī ielikt salmiņu, jā, kur uzņemt ļoti daudz bērsulas, jā, ko mēs neticinām, un tik daudz lietas, ko mēs aizmirstam, basas kājas, jā, kur dabūt ārā enerģija, jā, tad arī pierādījums patiesībā par to, kad infarktu, piemēram, tas, kurš ir 6. 7. Stāvā, principā ir ļoti ret, kad no infarktu var izvairīties, pārsvarā visi ir nomirst, kad viņi aizskiem palīgā, jo piemie stāvi tuvāk zemei, tad ir nu, ļoti liels procents, ka viņi izglābsies, principā, kuram ir infarkts, tas būtu jāievāk zālītē zem pie zemes, jā, ja tas ir iespējams, ka, nu, jādabū ir sazemējums ar zemi, principā, jā, tad tās ir, kam ir sirds problēmas, piemēram, viņš 40 minūtes staigājot par zemi, viņš jūt ļoti daudz, tā kā, uzlabojumus savai veselībai, tad, jā, tas arī ir pat, tas ir, ko ārsts nestāst, principā, jā, bet tie ir pierādījumi, kur saikna ar zemi, kur mēs esam ar, kā teikt, mēs esam kā antenītes, principā, jā, nu, mēs aizmirstam, mums ir biezās šķības kājās, mums ir mašīnā, mēs sēžam ofisos, bet mēs aizmirstam, jā, ir, kuram patīk jūra, basas kājas, jā, viņš vienkārši raujās un pirts, ko mēs esam aizmirsuši, visas tās pirts slotiņas, kur ir tik daudz vitamīnu, jā, kur es, piemēram, man ir, katru sestdienu mēs ejam uz pirti, principā, un tur ir zāļu, var teikt, nu, uzlējums, kur ar to mazgājoties, kad ar nātru, piemēram, vannu, jā, tad nu, tas ir kaut kas vienkārši super, kur tu saņem tik daudz vitamīnas, kur nātrēs ir, un mēs uzņemam vitamīnas no ādas, pat, yeah. Nu, tā kā, yeah. Tas ir, ko mēs mazgājāmies, jā, tad mums jāskatās ir, ar ko mēs mazgājāmies, kur visas ziepes, jā, principā ir iekšā, nu, tās sliktās lietas, jā, ko nedrīkstēt pat ar, mēs pat neaizdomājamies šampu. Man ir vēl tāds jautājums, Gati, mēs šodien paēdām ļoti garšīgas pusdienas, un man vēlāk bija liels pārsteigums, ka tu pateici, ka gandrīz viss te ir pašu gatavots, varbūt tās, ka var nofilmēt, kas mums šeit ir uz galda. Jā, tad mēs ēdām pašu auzētas kartupeļus,
protams, ka tie arī bija, kā teikt, pareizi pagatavoti, jo šādi uzvārot un atdzesējot un izcepot šos kartupeļus, mēs izveidojam jau citādāku ēdi, nu, tā kā pārveidojam šos kartupeļus par labvēlīgiem. Un mums ir pašu audzēti kāposti, kur ir mans rokas šķērēti un ieskābēti. Jā, un principā, nezinu, tad Artūram jāpasaka garšoja vai kā viņa. Ļoti, ļoti garšoja, fantastiski garšoja. Nu jā, tad ir biespieniņš, tas gan nav no mūsu gotiņas, jā, bet būtu ļoti priecīgs, ja tas tā būtu. Lociņi, jā, tad salātiņi, ko, un principā, es domāju, kad šādu vajadzētu izskatīties ēdienam, jā, ko, un katrs var aizdomāties noteikti, kā viņš, protams, tā kā uztur lieto, jā, es pieļauju domu, kad visiem šāds ir ēdiens, jā, tā kā, jā, interesanti ir tas, kad... Labs ēdiens nemaksā daudz, vai ne? Jā. Tad tā lieta, kad labu ēdienu vajag ļoti maz patiesībā, ja? Jo visā visumā jāsaprot to, ka mēs ēdam daudz par daudz. Tātad jāēd ir mazāk, tas ir, bet nu, tas ir grūti izdarīt to, protams, kādreiz varēšu pastāstīt, varbūt vairāk, bet nu, zināms, kāpēc mums ir tas, kad mēs ēdam par daudz, ir kaut kādi bijuši kaut kādas procesi, kad... Mēs esam aizgājuši līdz tam, kad mēs ēdam par daudz. Un tā kā tas būtu par ēdienu. Saka lūdzu, kāda ir pamata tādas varbūt ieteikumi jaunajiem uzņēmējiem, kuri gribētu nonākt līdz tam līmenim, ko tu esi sasniedzis savā dzīvē? Vai tu vari arī pāris vārdos ļoti īsi pateikt, kurās jomās tu strādā? Kas ir šobrīd tavas pamatdarbības? Ir tā, ka mums ir tirdzniecības, pārtika tirdzniecība, mums ir telpu noma, un šobrīd tiek gatavots objekts, kā teikt, vai ēka, kas tiek nu, viesu uzņemšana, jā, jo Kuldīga mums ir tā kā dabūjusi, man liekas, ka UNESCO mantojumu, tā viņš saucās, ja, kur būs, kur ir tā kā Eiropas gala, tā kā vecpilsēta vai gala, tā kā galvaspilsēta, kaut kas tāds, ja, kur es nezinu, kā viņš to sauc, bet ideja, ja, ka tur, nu, tas ir turistu centrs, kā teikt, tā, tas ir nu, tāds nozīmēs līdz ar to, zinām, ka tā būs turistu pieplūdums, un jā, ļoti jāpasaka, kad forši, kad Kuldīga nāk arī pretim, viņa, principā, 50% no ieguldījumu, tā kā arī sedz, jā, tas arī viens no motivācija, kad viņi ir jāatjauno ēkas, jā, tā kā vecpilsētā tieši, kuras ēkas ir, tā kā tas ir ļoti pozitīvi un var pajautāt, vai neliekas, ka šie te Covid ierobežojumi, kurš ir, principā, visā pasaulē tagad tik būtiski ietekmē turismu nozari, ka vairāk jau nevajadzētu investēt šajā nozarē, bet ja ir sākti darbi, atpakaļ ceļa jau vairs nav, ja? Nē, es tieši otrādi uzskatu, ka turisti, principā ir tā, ka mēs esam, vai nezinu, kā teikt, mums ir ieliktas tā, ka mums ir jāceļo. Tā ir mūsu, jā. Tā ir mūsu, tā kā, vesels, nu, piepildījums. Jā, tas vienkārši ir, mums ir jāceļo. Un viss, un vienalga cilvēki ceļos. Tas, kad ir nu, tā kā aizliegumi vai kā nedrīkst pār, tas ir ļoti labs tā kā veids, kā piespiest pie kaut kādām lietām, jo tās ir, tas ir viens no tiem. Viņi zina, ko mēs, nu, ko viņi dara. Viņi zina, un tas ir tas veids, ko viņi dara. Bet nekas cilvēki ir ļoti gudri, viņi ceļo par Latviju, tamēr, nu, un nekad nebūs tā, ka cilvēki neceļos. Viņi vienmēr ceļos. Tajos vienalga tas būs pie radiem, tas būs pie kaimiņiem, tas būs uz Rīgu, tas būs, nezinu, kaut vai Daugavpilu apskatīties, vai, nu, kā piemērs, mans vakar gājiens, vai kā tas ir caur vecpilsētu apskatīties, tas ir mans ceļojums par to, vietu, kur es tā kā dzīvoju, bet tas ir mans ceļojums, vienkārši es eju ceļu, nu, tas ir mans
kā teikt, tā enerģijas atdošana tam projām, jā, tā kā, jā, tas ir, kā tu visu laiku ceļos, principā, cilvēku, un nebūs tā, kad viņi neceļos, nu. Kā tu vari vadīt vienlaicīgi ap 100 cilvēku kolektīvu un palikt tik mierīgs un garīgi sabalansēts, kā tu esi šobrīd? Jā, interesanti bija tas, kad kādreiz man, nu, vienkārši bija situācija, kad saka, Gatis bija tāds dusmīgs un tas otrs cilvēks, nu, tā kā atstāstīja, un viņš saka, bet es nekad Gati neesmu redzējis dusmīgu, un viņš saka, nu, nē, viņš tā paskatījās. Un, principā, ar skatienu arī padēja, ka pat nebija nekas jāsaka, jā. Un sapratu, ka, jā, Gatim kaut kas tajā visā nepatika. Un likās tā, jā, pat interesanti ir tas, ka nekas pat nav jāsaka. Tad tu vadīji cilvēks ar skatieniem. Jā, principā arī es nekad nemēģinu cilvēkus tā kā satraukt. Vai, piemēram, man ir bijuši vadītāji, kur saka, jā, cik patīkami ir sagaidīt priekšnieku, kurš nāk smaidīgs un man nekad nav, man nav bijis kaut kāds mērķis kādreiz izdarīt sliktu vai kā, jo es zinu, kad, nu, kad gribas sagaidīt tas smaidīgais vai, nu, kad, jā, kad nebūs tad rājien, kā teikt, kad vienmēr aiziet aprunājās un ja arī kaut kas ir noticis, tad vienmēr es to mēģinu, nu, tā mierīgi pateikt visu, lai, jo mums ir, mūsu galvenais uzdevums, mums ir jāsaprot, stress, tas ir cukurs. Un ja es savos vadītājos iedzīšu jau stresu, viņi būs nekvalitatīvi darbinieki man. Tad man ir jādabū tas, lai cilvēks ir apmierināts, lai viņš ir laimīgs, lai viņš ir, principā mums vajag dabūt cilvēku, kad viņš nāk uz darbu, viņš ir apmierināts un viņš ir, nu jā, kad viņš principā veidoja radošu viņam, viņš nav viņam, jā, tā kā teikt, tā nav enerģijas iesprūdums viņam, jā, jo, ja viņš zinās, viņš tiep ko dara un viņš vienmēr, nu, saņems no manīm tā kā sliktumu, ja, kad tas nav labi, tas nav pareizi, līdz ar to tas cilvēks slikti sajūtīsies. Principā tā, kad un viņam nebūs tas radošums vairāk, viņš negribēs neko domāt, viņš ies pa kaut kādu, tā kā, nu, kā teikt, soli pa solim, bet nebūs tāda interese, varbūt tās viņam pat kaut ko izdarīt vairāk, ja, bet šajā brīdī, tad, kad es viņam esmu iedēvis tādu mieru un viņš vienmēr zinās, kas atbrauks un tie nebūs rājiem, bet tie būs ieteikumi, jā. Ir bijušas situācijas, kad es esmu pateicis, ka jā, atvainojos, nu, tas ir tieši, kad es pārņemu kādu veikalu, kur es saku, es būs jāatvainojos, bet nu, man būs jūs jāatbrīvo. Bet es jums dodu vēl laiku, tā kā šeit, nu, mēnesi laika, lai varbūt tās paskatītos vai varbūt, ka es kļūdos. Un ir kādreiz izdevies pierādīt cilvēkam, ka jūs ka tu kļūdies? Jā, un jā, tiešām tas dod cilvēkiem pat, jā, kad nav jāatbrīvo, kad viņš wow. Spēja tā kā mainīties, un es pēc mēneša saku, sorry, bet tas nav iemesls, lai man atbrīvo, nu, jūs nebūs jāatbrīvo, jo jums viss izdodas. Jā, un tāpat tās ir bijušas sarunas ar darbiniekiem, kuri saka, jā, ir pagājuši 7 gadi, jūs esat pie manis strādājis, bet tas jums ir jāmainās, un arī, nu, visam kolektīvam ir jāmainās, un katrā dzīvē, principā, ir 7 gadi, kad mums ir jāmainās, arī biznesā, es arī tādā zemē, zemē ir ik pat 7 gadiem jāatpūšās, mums ir svētdiena, kur mums ir jāatpūšās vai vienu dienu nedēļā, varbūt tā man ir sestdiena, kur es tā kā mēģinu, kā biznesmenim tas ir grūti izdarīt, bet es cenšos un tā kā vienu dienu nedēļā es tā kā nestrādāt, jā. Tāpat arī ir zemē jāatpūšās, tāpat ir darbiniekiem jāatpūšās, jā, tad mums ir jābūt, lai cilvēks ir atpūties, lai viņš nāk ar šo iedvesmu pilnvērtīgi nostrādāt dienu. Un tas, kurš tā vairs nedara, protams, kad ir sarunas un
Un, jā, un tad arī tieši ir teikts, ka jums ir jāmainās, jā, sāk kaut kas neizdoties vai kā, tikai, nu, jābūt ir, lai cilvēki ir smaidīgi, lai viņi ir, lai jūtās labi šajā, tā kā, vidē. Gati, tu runāji par to, ka ēšanas paradumus vajadzētu sākt mācīt katram cilvēkam no bērnības. Un mēs aizrunājāmies par to, ka nebūtu slikti, ja ēšanas paradumus mums mācītu skolā. Noņemt kādus, nezinu, no priekšmetiem, kuri tik daudz ikdienā nav vajadzīgi, bet pieliktu šādas dzīves mācības. Ko tu par to var pateikt? Jā, noteikti tas ir tas viens no mērķiem, ko, ko es redzu. Jā, ļoti liels prieks, kad kaut kā, es nezinu, no, vai tie ceļojošie skolotāji vai kas, par to tiek runāts ar bērniem. Jā, man ļoti liels prieks, kad, kad jaunie, mazie bērni, nezinu, tur 7-8 gadi, ļoti daudzi jau sāk mācīt vecākus vai omītes, jā, kurs, kurs, nu, tā kā nav sapratuši to. Un, un es, piemēram, arī saku, kāpēc jūs dodat bērniem to, ko paši bērnībā neesat ēduši? Vienkārši ir tā, ka bieži vien ir tā, ka kādreiz nebija tāds iespējams nopirkt tādas konfektes, vai nu, tagad viss ir pieejams. Vai jā, kolu. Vai kolu, jā. Un, un jūs domājat, ka tas ir tas labais, ko jūs viņam dodat, jā. Es teicu, tāpat tās labāk atradiet, nezinu, kaut, kaut zirņus izvārītus, jā, vai kaut kur. Bet viņš jau neēdīs tas bērns, nu, jo viņš ir pieredzis pie nepareizes sešanas. Jā, jā, bet nu, tas tā ir ļoti, nu, par to būtu jādomā. Tā ir principā, tas ir tas, kāpēc mēs esam sabiedrības slim. Un to es gribu teikt, ka ne jau vīrus ir tā kā slikti, jā, vienkārši viņi ir, jā, bet sabiedrībā ir slim. Principā 5% cilvēki tikai, nu, es teiktu, Latvijā pēc 5% no iedzīvotājiem ir veseli. Nu, tas ir arī pat, nu, tā kā pierādīts, jā, kad, nu, pārējiem ir kaut kādas problēmas, jā, jā. Nu, protams, Amerika to nerunās, tur ir, principā, jaunie mirst ātrāk nekā vecie, jā, nu, kas vēl daudz maz kaut kādas, nu, paradumus iekop vecos, jā. Un es šodien saku, tie nav svarīgi šodien, vai tie ir 7 gadi, vai 27 gadi, vai 37, vai 57, vai 87 gadi. Mēs esam pēdējos gados sevi arvien vairāk sabojājuši. Un tas ir tas sliktums, jā. Tad, jo mēs nākam tuvāk 2021. Gadam, tas ir tas sliktums. Mūsu ēdiens ir apkārt, mums veikaliem tādiem nav jāizskatās, jā. Līdz ar to gribu teikt, kad skolām vajadzētu jau reāli tā būt, nezinu, pāris dienas nedēļā vai kā runāt tieši par veselīgu, uzturu, kādi procesi nonāk, jo principā mazais bērns jau vai jebkuram ko stāsta, viņi ļoti zinoši. Viņi ļoti zinoši un mēs būtu liekas, kad vai tas jau neko nezin, jā, vai viņš nesaprot, nē, viņš ļoti labi saprot, kāda komunikācija notiek ar manu bērnu, piemēram, jā, nu, super, vienkārši, viņš jau, tas ir veselīgs, tas nav veselīgs, tas, ko to, nu, brīžam jau ir tā, kad kaut ko arī apēd neveselīgi, bet tas, nu, tas ir tikai ieradums, tas, kas ir vecais ieradums, jā. Vai varētu būt tā, ka nebūtu slikti bērniem iemācīt, kā pareizi izvēlēties produktus veikalos. Jā. Tev ir vairāk veikali. Cik tev veikali maksimums ir bijuši? 16 veikali. 16 veikali īpašnieks. Jā. Pasaki, es atceros, telefona intervijā nelielā tu teici, ka tu stāvēji pie savas intereses pēc, pie letes, un skatījies pie kases, ko cilvēki pērk. Vari ar šo pieredzi padalīties? Tas ir fantastiski interesanti to dzirdēt. Jā, tas bija, nu, tas nebija tā, tā kā speciāli tā baigi nevēroju, bet kaut kā tā ienāca, tā kā, nu, esot pie kases, jā, kaut kā uzmet to acis un skatos, kad principā cilvēki nepērk ēdienu. Viņi pērk visādas citas lietas, bet ne ēdienu. Un, protams, ka tā, to esmu šobrīd tikai sapratis, bet tas trakākais ir tas, ka cilvēki šo produktu izvēlās.
Un kad viņi pat neaizdomājās, ka tas varētu būt slikts, jo, nu, protams, kad es arī 3 gadu atpakaļ es staigāju pa veikalu un domāju, ko varētu apēst, jā, un īsti likās, ka nekas, nu, tā kā neuzrunā mani, kas tas būtu, jā. Un, protams, kad šodien saprotot, kas mums ir vajadzīgs, tikai, protams, izskolojoties, ejot pie dietologa, jā, viņš izstāst, kas ir ēdiens, kas kurā ēdienā ir un kāda procesa veidojās no ēdiena. Un tajā brīdī es jau tikai sapratu to, ka veikaliem tādiem nav jāizskatās. Un ka tas ēdiens ir, nu, pavisam savādāks, ko mums vajadzētu ēst. Līdz ar to, protams, kad es piedomāju pie to, kā man viņu pārveidot. Bet es saprotu, ka tie veikali, kas šobrīd mums ir, viņiem no tiem veikaliem būtu principā jābūt 20% tikai tas produkts, ko viņiem, nu, cilvēkiem vajadzētu patiesībā ēst. Nu, tā visa veikala ir 20% apmēram. Tā ka mums tie veikali ir stipri pa lielu, principā, jā. Kad tas ir tāds interesanti, jā, kur tās pārdomas tā kā veidojās. Ko varētu darīt, lai veikalos cilvēki izvēlētos kvalitatīvāku un veselīgāku pārtiku? Jā, tā man ir viena no domām, kas būtu atbalstām, tā kā arī tā kā no valdības puses, es domāju, ka būtu vajadzīgu cilvēku grupa, jā, kurā izvērtē produktus un katrā rajonā vai katrā pilsētā vajadzētu pa vienam veikalam, kur cilvēks ieejot iekšā, viņš saprastu, ka, jā, šajā veikalā viss, ko es redzu, ir tas, ko es drīkst, nu patērēt. Un tajā brīdī... Nelasot tos, jā, visus koeficients un ķīmiju, kas tur sabāsta, jā, kancerogēnās vielas. Kas interesantākais ir tas, ka nevis tas, ko Eiropā ir atļāvusi normas, bet tiešām veselīgs produkts, jo mēs jau saprotam to, ka it kā atļauta ir arī palmeļa, vēl viss kaut kādi palma tauki, jā, bet tai veikalā nedrīkstētu būt nekas tāds, kas rada veselīgas problēmas, jā, nu tā kā. Ko tu domā par to? Man ir tāda pieredze, es esmu vadījis vienu no lielākajām pārtiks rūpnīcām Baltijas valstīs. Mēs ražojām, mūsu glabāšanas kapacitāte vien bija 6000 tonnas sarkanās bietas. Un ko tu domā par to, ka daudzi uzņēmumi ļoti šmaucās ar bioproduktu ražošanu un apstrādi? Es tev pateikšu, kā tas notiek. Viņi nokārto sertifikātus, pasūta bioproduktus, no kaut kāda audzētāja, bet pēc tam nav kontrols, cik lielā apjomā viņi iepako bioproduktus. Un, nu, īstenībā tur ir daudz vēl posmi, kur varētu šmaukties un beigās patērētājs dabūt to pašu ķīmisko produktu, kurš ir principā ar pesticīdiem, ar minerālu vielām, un pēc tam šo ķīmisko produktu lieto. Protams, mēs varam produktam jebkurā ķēdes posmā uztaisīt analīzes. Bet tām analīzēm arī ir robežas. Un principā, tur spēlējoties ar to visu plus arī. Jūs zinat, kā tā ir analīzes, tās arī var pasūtīt. Visu izsaka nauda. Ko domā par to, vai tas virziens, ko Eiropa ir gājusi, bioloģisko produktu tā kā attīstībā un veicināšanā, ir pareizs? Es varu teikt, ka, jā, kā jau es teicu, jāizveido ir grupa, varbūt, ka jau tāda grupa ir, vai cilvēks, tā kā, kas par to atbild, bet mums bija saruna ar vienu zemnieku, jā, un es saku, ka mums ir, jā, nu, tā kā jāsāk mainīties no sevis, jā, un kad vajag sākt, nu, kā piemērs, viņš visu laiku runā par to, ka nav pareizi minerāļi, ka tur kaut kas nebija tā, tur, nu, raža varbūt nebija tik laba, jā. Un kad es saku, bet reāli mums
vajadzētu pašiem sākt un, nu, tā kā tev vajadzētu sākt ražot bioproduktu principā, jā. Nu, jo šim cilvēkam arī tur sašķobījusies veselība, jā, un es saku, un tad tajā brīdī mums sanāca tāda saruna, kad viņš saka, jā, bet nevienam to bioproduktu nevajag. Un es varu pateikt to, ka mēs piedzimstot, mēs nedomājam par to, kad uz šīs zemes ir kaut kas tāds, ko mēs nedrīkstēt ēst. Jā, tad pamatā ir, mums organismam ir vajadzīgs sārmaina vide, tad mums ir ļoti, ļoti labi, kad mēs lietojam sārmainas produktus, un tas ir principā ūdens ar citronu, bietes, svaigi kāposti, pētersiļi, ķirbis, kā piemēram, jā. Tie ir visi tā kā sārmainie produkti, kas mums ir ļoti nepieciešami organismā. Un arī ir ļoti vajadzīgi arī skābie produkti, ja, kā piemēram skābēt kāposti, ja, kur ir labās probiotiķi, vēdera baktērijas. Ja. Un ja mēs to tā kā ievērojam, tad mums veselība uzlabojās. Un, protams, kad nākošais līmenis ir aiziet līdz šūnu līmenim, tas atkal ir zīvju eļa vai zīvis, ja, kur atveram šūnu, pabarojam šūnu ar zaļumiem, ar vitamīniem. Un tajā brīdī, kad ir šūna pabarota, tad mums paliek labāka redze, apaseņojās locītavas, mēs varam pat izārstēt cukurdiabētu, ja, vēža slimnieks mēs varam izārstēt, principā rēdienu vienu. Un, ko mums izdara? Mums izdara tā, ka mums iedod zāles, piemēram, jā, lai mēs nomazinātu holesterīnu, bet šīs holesterīna zāles principā ir tādas vielas, kas izraisa vēzi. Līdz ar to it kā no vienām sekām mēs tā kā mūkam ārstnieciski, bet ar citām mēs tā kā sev indējam.